Re, viss ēters ir te! Bet no 1. aprīļa būs atcelti gandrīz visi COVID-19 ierobežošanas noteikumi. Masku valkāšana obligāta paliks tikai sabiedriskajā transportā, ārstniecības un sociālās aprūpes iestādēs. Visi ierobežojumi tiks atcelti gan tirdzniecībā, gan publisko pasākumu rīkošanā. Turklāt krietni mazākam strādājošo lokam būs pienākums uzrādīt vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Par visu plašāk Māris Klūga. Lai gan joprojām katru dienu vairākiem tūkstošiem cilvēku konstatē saslimšanu ar COVID-19, pēdējās nedēļās saslimstības līkni iet uz leju. 14 dienu kumulatīvais rādītājs ir aptuveni 3600, kas ir divas reizes mazāk nekā augstākajā saslimstības pīķī pirms mēneša. Lēnāk samazinās COVID-19 slimnieku skaits slimnīcās. Tajās atrodas aptuveni 1000 slimnieku. Tiesa, pusē no viņiem COVID-19 nav pamata diagnoze, turklāt hospitalizēto īpatsvars ir neliels. Slimību profilakses un kontrolas centra speciālists Jurijs Perevoščikovs norāda, ka situācija šobrīd pieļauj ierobežojumu atcelšanu. Mēs varam to darīt, tāpēc, ka diezgan stabīla samazinājuma tendence notiek pašreiz. Un otrs, ka šīs omikrona variants ir tomēr saudzīgs, viņš nenodarē tik lielu kaitījumu cilvēka veselībai un slimnīcas nav pārpildītas un pacientu skaits stacionārs arī samazinās. Valdība lēmus, ka no nākamās piektdienas atcelti tiks gandrīz visi ierobežojumi. Pakalpojumu sniedzējiem vairs nebūs jāprasa klientiem COVID-19 certifikāti, veikalos vairs nebūs jāvalkā maskas. Vienīgās vietas, kur masku valkāšana paliks obligāta, būs sabiedriskais transports, ārstniecības un sociālās aprūpes iestādes. Ierobežojumi tiks atcelti arī pasākumu rīkošanai. Mums ir tagad jāseko līdz, ka tiešām tas samazinājums, kas ir acīm redzams, ka viņš turpinās un ka mums neizveidojās tā kā dažās citās valstīs, kur ir atkal pieaugums ar visām saistītām problēmām, kas Latvijā tieši saistās ar cilvēku diemžēl mirstību. Strādāšanai prasība pēc COVID-19 certifikāta paliks trīs jomās – veselības aprūpē, ieslodzījuma vietās un izglītībā. Diskusija par to, vai pedagogiem certifikātus vajadzēs arī nākamajā mācību gadā plānota mājā. SPKC pārstāvs Jurijs Perevoščikovs uzsver, ka it īpaši riska grupās esošajiem cilvēkiem arī turpmāk būtu jābūt piesardzīgiem. Tas nozīmē izvairīšanos no pulcēšanās, kā arī masku vai respiratoru lietošanu telpās arī tad, ja tā vairs nav obligāta prasība. Māris Klūga, Latvijas televīzija.